Līvānos tiek pārbūvēta viena no strateģiski svarīgākajām pilsētas ielām – Stācijas iela. Tā savieno abas pilsētas daļas ar centrālo dzelzceļa pārbrauktuvi Prēļu virzienā un veido galveno pilsētas krustojumu ar Rīgas ielu. Darbus objektā veic pilnsabiedrība Rere Vide 1, un šo darbu laikā tiks izbūvēta lietus ūdens kanalizācijas sistēma, elektroapgādes tīkli un vaistrāvas tīkli, ierīkots apgaismojums, kā arī atjaunotas ietves un ceļa segums. Par cita projekta finansējumu šajā ielā tiks ierīkots arī ūdensvads un kanalizācija. Stācijas ielas pārbūve ir pirmais posms apjomīgajā projektā publiskās infrastruktūras kvalitātes uzlabošana Līvānu industriālās zonas sasniedzamībai un uzņēmējdarbības veicināšanai. Vēl šī projekta laikā tiks remontēta fabrikas iela un pārbūvēts celtniecības ielas posms 230 metru garumā, kā arī tiks izbūvēts gājējiem un velobraucējiem domāts gaisa tilts virs dzelzceļa sliedēm iepretī iniciatīvu centra kvartāls sporta laukumiem. Projekts tiek īstenots ar Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumu 85% apmērā no kopējām izmaksām, kas ir vairāk nekā 2,5 miljoni eiro. Valsts budžeta dotācija ir 111,9 tūkstoši eiro, savukārt Līvāna novada pašvaldības finansējums ir 322,9 tūkstoši eiro. Plānotais projekta īstenošanas laiks ir no šā gada maija līdz 2020. gada maijam. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.